kliedzienu varu arī nobīties, kas tiešām arī notika. Guvas spēlētājs ar čeku. Komisijas ir jāspēlē korektāk. Lomieriešiem pēdējās minūtēs pretēja otras komandas uzvaru 5-1 un tad pendelis sita. Šeit man likās, ka Ulduris bija aizmugurē, bet tā nav. Izgājiens 1-1. Sitiens 1-0. Roberts Ulduričs. Atbruņo ļoti viegli apmaiņo savaļnieku Emsis. Stuglis. Un tad piespēl atpakaļ Ems un tad atpakaļ par pirmo puslaiku un būtu ļoti skaisti, ja Emsis iesistu. Šiem tāda pēc mēneša 25. novembris šodien. Tiek uz priekšu. Tālāk ļoti labi. Un Kaspars Sitienu padodas rendiem šības. Bija laba doma savaļniekam dot Teremko vai Venberga virzienā. Izšķīra spēles gaitu un iespējams arī visu pārspēļu gaitu. Paralēlo spēļu rezultāts, ja es tos nepateikšu, jūs varbūt varat uz ekrāna redzēt, kas tad notiek Daugavpilī. 10. Edgars Gaurač. 4-1, 4-1 pagaidam. Tā izskatās Spartaka izkārtojums otrā puslaika sākumā. Un tātad metē, kamēr ir pārkāpums, bet Emsi bija šis pārkāpums. Metē vārtos Dāvis Oš, 31. aizsardzībā Rudolfs Puķītis, 2. Ismails Gvitī, 5. Kidils Ševļevs, 4. Arcojās uz... Tagad metē ir vadībā 5-1. 2 spēļu summa, Ulričs, un ir 6-1, 2 spēļu summa un 3-0 šajā spēlē. Protams, vēl ar 45 minūtes priekšā un pa 45 minūtēm mēs varam atspēlēties. Nesen tagad Pētersons, Emsis un par Emsi pārkāpums. Jevģēnijas Kazačs astāviem jāatgādina arī par spēles tiesnešiem. Andris Treis spēlēs pret Ventspili bija 0-2-1-3 izbraukumā. Arī bija tuvu sagrāvē, bet Ulim Bašovs atgova vienus vārdus. Pret Jelgo un Skonto, tur jau bija krietni sīvākas cīņas šo sezonu spartakiešiem. Stūrstiens metē būs iespēja būt ulīt. Izskatās labā formā, Polēš var vadībā iegūs otro elpu. Tas viss liek domāt, ka šodien Ventspils pret Spīti. Kļuškins, labi nospēlējumsis. Reiz ir klāt. Un šeit rūpja kļūda Stugļa izpildījumā var sodīt Liepāji, ja Ikaunieks izspēlēs ieniņu ar Garskai Titi, ja būtu bumba vārtos. Tā kā ļoti tuvu metu jau var teikt ir visu divreiz vārtu gušanai. Un pagaidām nav izdevies pārspēt Pāvulu Doršovu. Giļič. Emsis, labs reids, aizmūpiņš no Fanasiva. Emsis vēl lietu apspēlēšanu starp diviem izlaužas. Prasa soda, nu acīm redzot, soca netiks fiksēts. Protams, ka nemierīgi, bet nemierā ar to ir. Šodien ne visi domāja metas līdzjūtē. Pašlaik tribīnēs es neredzu nevienu cilvēku zaļajā šallē vai zaļajā centra. To skonto varbūt pietrūkst centra aizsargi. Nevis par kaut ko tam līdzīgi, kas ir saistīts ar lakts. Dažreiz tas ir ļoti daudz. Tagad metētas arī pietiks vārtu gūmam. Centrējums Ulduriči. Iepriekšējās divās spēlēs nesanāca gūt vārtus. Vispār rudenī metē nesanāca gūt vārtus. 0-3. Vardaņāns Pētersons. Labi, viņš atrod Emsi, Emsis spēlē ar roku, tiesnesis neko nesaka. Viss ir kārtībā, Emsis fantastiska piespēlē. Pretnieku laukuma pusē varbūt var ātri uzbrukt, Pētersons piespēlē. Ļoti tāls sitiens, augstums, mums lidojuma augstums bija labs, bet tomēr neprecīzi Emsis bija tas, kurš sita pa bumbu. Nu, iemet bumbu brīvajā zonā, metiešana dekarēja sprintot.
bloķēts sitiens, bet uzbrukums turpinās. Nu, ko izdarīt tur pieredzējis Karlsons? Centra aplī īsti nebija skaists. Tagad tiek samīdīts tur metas spēlētājs. Arī tagad Jermolājus nospēlē vienkārši izcili. Es pat nezinu, vai tur ļoti var vainot metas aizsardzību un vārdsargu. Aktīvākajiem un manāmākajiem futbolistam šodien abu komandas sastāvā ir Pētersons. Lieliska piespēle Vardaņāna izpildījumā. Tas ir bīstam Vardaņāns uzņem ātrumu. Vardaņāns var sīst Vardaņāns! Pozēs tā, ka skatītājiem tribīnēs nenākas garlaikoties pārtraukumā, bet pagaidām laukumo vērojot. Kārt par metu arī zināt, ka šī komanda vairāk ir kopš savas iekļūšanas virslīgā cīnījušies Allušu par palikšanu. Giļņič labs un Mārts Soši. Gvitī saņem bumbu flangā. Neizlaiši.